Nākamā ir Madara more, sociāls zīmols Vulli Organic. Madariņa, tu pastāstīs visu, jā, un man liels prieks tevi atkal redzēt. Jā? Super, paldies. Es varbūt sākuši, lai nekavētu laiku. Mans vārds ir Madara more. Un līdzīgi kā Sabīna teica, kad viena no viņas kolēģiem ir beigusi banka augstskolas, arī esmu banka augstskolas students. Paldies! Un tad, kad studēju augtskolā, paralēli strādāju dažādos darbos, bet tajā brīdī, kad es dibināju uzņēmumu, es strādāju pasākumu mārketinga aģentūrā. Man ļoti šis darbs patika, bet, teiksim, Ziemassvētku laikā, kad visām lielākajiem uzņēmumiem ir balles un pasākumi, tas ir nenormāls 22 stundu diennaktī darbs ar ļoti augstu stresa līmeni māksliniekiem, muziķiem, kas tev jāsavāc kopā, kur piedzerās vai neatnāk un dažādām lietām. Un tie svētki ir kādi ir, un janvāri ir pilnīgs klusums. Un tu vienkārši esi pieredzis tādā skrējienā, ka tev liekas, kas notiek, nav ko darīt, tikai uz augstskolu jāiet. Un tajā brīdī es sāku domāt par to, es paskatījos uz savām kolēģiem, ļoti jaukiem cilvēkiem, kam ir visiem pār pa 30, strādāt šādu darbu, grūti, teiksim, sadzīvot ar ģimeni, kur tev neredz ar bērniem, kuriem tev jāpaskaidro, kāpēc tu neesi mājās. Un es domāju, vai grūti atrast dzīves jēgu, tā visu dzīvi strādājot. Un pavisam nejauši sāku runāt ar vecrīgā vienu veikalu par to, ko pērk turisti, ko viņi domā par Latvijas suvenīriem. Un viens veikalnieks saka, ļoti pietrūkst bērnu rotaļlietas. Un kad tos pērk, šobrīd jau tas piedāvājums ir nenormāls, ļoti augsts konkurence, tieši suvenīru veikalos šajās nozarēm. Viņš kā piemēru vienkārši minēja, kad ir bijuši tādi filcēti cūciņi, kas esot aptuveni tā cena, esot viņai trīskāršojusies, jo kā to cūciņu ielika veikalā, tā visu viņi pirka, bet ka tā māksliniece, kas tās cūciņas taisa, tā kā nevar nodrošināt to. Un es sāku domāt, kā varētu tās filces rotaļlietas taisīt. Liepājā, es pat esmu liepājniecis, es dzīvoju blakus neredzīgo biedrībai, un es zināju, ka viņiem ir bijis viens uzņēmums, kas nodarbina šos cilvēkus, viņi locīja kartiņus, un tieši tajā laikā tas uzņēmums bija tā kā pametis tirgu, un visi tie cilvēki, kas locīja tās kartiņus, bija palikuši bez darba. Un kā mēs zinām, neredzīgam vai vājredzīgam cilvēkam ir ļoti grūti atrast darbu vai darīt jebkādu darbu. Viņi saņem aptuveni no 70 līdz 120 latu pensiju mēnesī no valsts, plus vēl kaut kādas maznodrošināto pabalstu un tam līdzīgi, kas arī pat Liepājā ir nauda, ar kur nevar iztikt. Tad es sāku likt tās domas kopā, uzrakstīju biznesa plānu un iesniedzu Kurzemes biznesa inkubatorā. Tad, kad viņi apstiprināja un mēs jau tā kā salīgām, kādām lietām viņi varētu piešķirt naudu, tikai tad es sāku dibināt uzņēmumu un vispār attīstīt to ideju. Uzņēmums saucās Sijā Vulli World, un šī ir mūsu jaunā līnija. Es parādīšu arī, manuprāt, nākošajā. Tad būs īsta pamatinformācija par šo te Vulli Organic kolekciju. Tagad droši vien jūs nākuši ar domu varbūt dibināt savus uzņēmumus, tad nedaudz par eksportu, uz kuriem mēs strādājam, kā mēs gūstam ieņēmumus, un īsti pavisam par problēmu situācijām. Tad dibinājāmies mēs 2011. gadā, un tajā brīdī es nezināju, kas ir sociāls uzņēmums, un nekādā gadījumā sev ar neko tādu nesasaistīju. Vienkārši loģiski domājot, kam ir pacietība. Jo, piemēram, Liepā ir ļoti slavena ar apakšveļas šūšanu, tur ir simtiem apakšveļas šuvēji, kurus rotē pa tiem uzņēmumiem vienā pasolē 10 latus vairāk, viņi aiziet tur strādāt, tur viņi nesatiek ar Valentīnu, tad viņi aiziet pie koļas strādāt, un tā tas reāli notiek. Un visi teica, ka no šuvējām nevajag ielaisties, vai ar tādām rotaļniecēm, jo viņas visu laiku mainās. Tad es sāku domāt, kas tad varētu būt šie cilvēki, kas nemainās, un radās doma iesaistīt tos cilvēkus no Liepājas neredzīgo biedrības. Un biedrības vadītājs bija ļoti atsaucīgs, viņš nāca pretī ar telpām, ar apmācībām, pastāstīja, palīdzēja tiem cilvēkiem nokļūt uz darbu, kas ir ļoti svarīgi, nokļūt pēc tam mājās. Darbinieku skaits mums šobrīd ir 9, un šie ir tie filcu lācēni, ar kuriem mēs sākām.
Un ar viņiem mums bija ļoti daudz problēmas, vēl joprojām ir, jo tas ir 100% roku darbs, sākot ar materiālu darināšanu. Un Eiropā ir ļoti stingri, kas ir labi likumdošana par to, kādām ir jābūt drošības prasībām rotaļlietām. Diemžēl vilna ir alerģisks produkts un īsti no 100% vilnas rotaļlietas bērniem nedrīkst taisīt, tādiem, kas ir zem 1 gadu vecuma. Un mums nesanāca to produktu palaist, teiksim, tajā rotaļlietu nozarē, viņš palika vairāk kā tāds, tiešām suvenīru klases produkts. Lūk, un tad sadarbībā ar Mākslas akadēmiju mēs izstrādājam jaunu produktu līniju, Woolly Organic, 3 vērtībām. Go Green, Be Social un Love Design. Tātad zaļi domājošu, sociāli atbildīgu un arī ar skaistu dizainu, kas īstenībā ir svarīgi, līdzīgi kā otrs elps. Stāstījumā, ja tā prece nebūs tomēr komerciāli izskata vai patīkama, pircējs viņu nepirks, jo vispirms tādā standarta veikalā, piemēram, vispirms ieraudzīs to jūsu produktu, ja viņš piesaistīs, tad tik cilvēks sāk lasīt etiķeti, vai tas ir fair trade vai bio vai kāds, tās pārējās vērtības viņš uzzina tikai pēc tam. Tad kolekcijā mums šobrīd ir 3 zvēriņi, bet kolekcija tiek paplašināta, par cik februāris ir tāds mūsu industrijā jaunuma pasludināšanas mēnesis, kad ir galvenās izstādes. Tad arī februārī mums būs vēl jauni produkti šī līnijai klāt, plus no māksliniekiem jaunas citas līnijas vēl. Lūk, ar Latvijas Mākslas akadēmiju tā sadarbība izveidojas tā, ka es mācos Banka augstskolā radošo industriju vadību, un tās lekcijas notiek sadarbībā ar Banka augstskolas uzņēmējdarbības studentiem un Mākslas akadēmijas studentiem ar domu savest viņus kopā, jo kas ir interesanti, es esmu beigusi uzņēmējdarbības vadīšanu, no maniem 90 aptuveni kursabiedriem 3 ir nodibinājuši savus uzņēmumus. Mākslas akadēmijā vairāk kā pusi dibina savus uzņēmumus, jo viņiem nav cita veida, kā tās savas idejas, teiksim, realizēt. Protams, ir problēmas šiem cilvēkiem ar naudas plūsmu, kā pārdot, kam pārdot, jo ar lielisku radošu produktu nekas nebeidzās, ja viņš netiek novests līdz gala pircējiem. Jāsaka, sadarbība nebija vienkārša, un tagad mēs sadarbojamies individuāli ar studentu, nevis caur akadēmijas piramīdu, hierarhiju, grāmatvedis, jurists, vadītājs tāds, jo tas bija diezgan sarežģīti. Un tad tā mūsu sociālā atbildība, tas ir tas, ka mēs nodarbinām šos cilvēkus. Kāpēc tagad kaut kā pēdējos gados 2 ir tā aktīvi tiek runāts par to sociālo atbildību un sociālo uzņēmējdarbību? Kā es vispār uzzināju, ka mūsu uzņēmumi var kaut cik ieskaitīt šajā klasē, dibinājāmies mēs aprīlī, jūnijā bija kaut kādi pirmie produkti un oktobrī man zvana no Zviedrijas vēstniecības. Dien mēs jūs vēlamies ielūgt uz Zviedrijas biznesa gada balvas pasniegšanu. Es tā nesaprotu, kādā kontekstā, vai es zvanu, teiksim, par cik mans telefons ir uzņēmuma mājaslapā, es domāju, vai es zvanu, teiksim, uz uzņēmumu, ko vaicā, un es sāku jautāt. Es saku, labi, un kur šī pieņemšana notiks, un es saku, vēstniecības telpās un tā. Saku, labi, drīkst jautāt, kādā kontekstā, teiksim, mēs teikam uzaicināt, un es saku, jā, jūs nezināt? Es saku, nē, jūs esat starp 3 finālistiem Zviedrijas biznesa gada balvai nominācijā korporatīvā sociālā atbildība. Es to nezināju, jo mūs bija pieteicis savukārt inkubators. Un es saku, un kas ir tie pārējie, tā kā mūsu konkurenti finālā Henkels un Telekom. Es domāju, ok, forši tāds mazs uzņēmums no Liepājas ar tai laikā 5 darbiniekiem, kas un tagad Henkel un Telekom, tur bija, manuprāt, Henkels bija apmācījis bērnus fizieru kursus, un Telekoms bija 100 pensionāriem iemācījis ar datoru darboties. Un es domāju, labi, droši vien tur 3 tikai pieteicās, un 3 finālā jātiek un jāaiziet. Tas bija ļoti liels šoks un pārsteigums, ka mēs uzvarējām. Šajā nominācijā es vispār nebiju gatavojusies, ne iet uz skatus, ne kaut ko teikt, nekā es aizgāju aptuveni paskatīties, kas tur
Un kā un tā sadarbība, kaut arī uz Zviedriju mums nav ļoti laba sadarbība, šī te balva un nominācija mums ļoti palīdzēja eksporta tirgos. Jo tas Swedish Business Awards zīmols ir atpazīstams un, teiksim, ar to kaut kāda uzticamība veidojās tam, ka tas ir pārbaudīts, ka tie cilvēki tiešām tiek nodarbināti, nevis, ka tas ir mārketinga triks. Jo, piemēram, Amerikā ir ļoti daudz uzņēmumu, kas, manuprāt, to izmanto vienkārši kā mārketinga triku. Kad mēs, lūk, esam sociāls uzņēmums, tad īstenībā tas ir bizness vairāk nekā tas. Izvēlēs zaļo, mums ir Global Organic Textile Standards certificēta materiāli, bioloģisks pildījums, un jau šis produkts ir tāds, ko mēs varam arī, teiksim, kā rotaļlietu pārdot. Lūk, mēs ļoti lepojamies ar savu izcelsmes vietu, lepojamies ar to, ka Latvija ir otra zaļākā valsts pasaulē, izmantojam to mārketingā, un tas arī visur tiek norādīts uz mūsu iepakojumu. Jā, šobrīd mēs eksportējam uz šīm te valstīm, arī Japānu vajadzētu izcelt ar lieliem trekniem burtiem. Ja Krievija bija tas tirgus, ko es teicu, es nekad nestrādāšu Krievijā, jo es nerunāju krieviski. Un tad, kad es biju Vācijā izstādē, mans vīrs bija tā kā ar mani kopā, kad pārstāvi no Krievijas ienāca stendā, es tā aptuveni tu parunājies ar viņiem, jo es biju pārliecināta, ka mūsu filozofija un mūsu produkts Krievijai absolūti nav interesants. Tad šie cilvēki bija ļoti interesēti, bet pat īsti nejautāja, par ko viņi runāja, tā, un vēlāk viņi atnāk vienkārši ar koferu. Viņi saka, mēs esam gatavi no jums pirkt, lūk, ir nauda, vai jūs slēgsiet ar mums sadarbības līgumu. Un mums tajā izstādē ir ļoti stingri ierakstīts noteikumos, ka nedrīkst notikt nekāda tirzniecība uz vietas. Un, ja notiek tirzniecība, tur soda nauda aptuveni 10 000 eiro vai kas. Man pretī tieši informācijas centrs, es domāju, ka tā Vācija tūlīt no krēsla nogāzīs. Lūdzu, aiztaisiet, ciet to koferu, un mēs kaut kā savādāk varam runāt tās lietas. Un viņi ir atvēruši savu veikalu un arī, teiksim, virza mūsu produktu, veido mārketinga kampaņas Krievijā kā distribūtori, un izveidojusies ļoti veiksmīga sadarbība. Tā kā nekad nesakiet nekad. Un uz Japānu mēs gājām diezgan mērķiecīgi un ļoti ilgs tas komunikācijas process, gan arī gadu mēs sūtījām paraugus, testējām, viņiem ir savu certificēšanas sistēmu, labojām. Ja Eiropā roka tur drīkst būt 10 centimetri, lai bērns tur ar viņu nenožņauktos, bet vai zaķim ausu garums, lai viņš nenožņauktos roku, lai neaizpēst kaklam, tad Japānā bērni mazāk, tur ir jāmaina detaļu izmērs, visādas tādas lietas. Bet tā sadarbība gal galā ir izveidojusies veiksmīgi, un vienalga jāsaprot, ka mēs neesam milzīgs uzņēmums. Ja? Pirmajā gadā mums bija apgrozījums 5000, otrajā gadā 15000, šis ir trešais gads un varētu būt bišķiņu virs 40 000 lāta. Tas apgrozījums, tā kā mēs neapgrozam miljonus tajā visā, bet Eiropa man ir minētais tirgus. Un vislabākā pārdošanas metode ir paņemt zaķi padusē, aizbraukt uz Vāciju un iet no veikala uz veikalu. Nevienā izstādē es neesmu dabūjusi tik daudz klientus, kā vienkārši aiziet uz veikalu un runājot ar veikalnieku. Tā kā, man liekas, jāmaina cilvēkiem tā domāšana par visām tām izstādēm un pārdošanām, tas ir ļoti dārgi. Lai atpelnītu vienu stendu Vācijas izstādē, ir jāpārdod milzīgs apjoms, kas nav izdevīgi. Tā kā Rinā ir biļete un hostels Frankfurtā noteikti maksā lētāk nekā izstāde. Un tie tad ir tirgus, kur ir cilvēki, kuriem notiek sadarbība, bet ne tā liela. Salīdzinoši mums ir augsta cena. Tā ir rotaļlietai, kur man palika mājās, ir cena no 17 līdz 25 latiem, kā kurš veikals viņu uzliek. Līdz ar to mēs viņu arī pasniedzam kā tādu unikālu produktu ar savām vērtībām, kas nav masu produkcija. Mums Amerikā viens cilvēks ļoti gribēja izplatīt, un viņš presē to cenu uz leju un uz leju. Un jāsaprot, ka pirmkārt nevar saražot ne tos apjomus, ko viņi grib, un vai tas vispār ir vajadzīgs. Un nevar to cenu nolaist, jo tad mēs nevaram ne tam cilvēkam samaksāt, kas ir liels rokdarbs.
ne arī kā savādāk. Līdz ar to tai ideoloģija ir jābūt savādākai, pārdot mazāk par augstāku cenu. Un instrumenti, dalības konkursos, darbs augstā tirgu, sūtam e-pastus, kas arī īstenībā šādi tad nostrādā un izdodas atrast kādu sadarbības partnerību, kādu veikalu, kas ir ieinteresēts, braucam un tiekamies klātbūtnē, piedalāmies izstādēs un Facebook, Twitters, vispārējais. Tad mēs esam izmantojuši Kurzemes biznesa inkubātoru finansējumu, esam rakstījām biznesa plānu, saņēmām autumu programmu, hipotēkas bankas kredītu par zemākiem procentiem un valsts grantiem. Un Latvijas investīcija un attīstības aģentūra finansē, tā kā daļai finansē dalību izstādēs. Tie ir tie instrumenti, ko mēs izmantojam. Par problēmu situācijām pavisam īsi 80% pārdošanas nozarē notiek tikai novembrī, decembrī. Līdz ar to ir jādomā, kā organizēt visu to gadu. Mums tas iepirkuma process sākās no augusta, bet ir ļoti izteikti tas, kad, teiksim, jūnijas, jūlijas ir ļoti klusi mēneši. Augustā sāk lielie izplatītāji interesēties un sūtīt. Tagad oktobrī nāk e-pasta no mazajiem veikaliņiem, kas sāk domāt par Ziemassvētkiem. Tā kā ļoti izteikti sezonalitāte, tad ļoti sarežģīta certifikācija. Un viss, kas ir mazajiem uzņēmumiem, nav naudas tik, cik vajadzētu, ir ražošanas jauda, nespēja atbildēt uz kaut kādiem ātriem lieliem pasūtījumiem, cilvēku resursu trūkums un tam līdzīgi. Un, protams, arī tā kā otrā attieca, kas viņiem ir finanšu, mums ir vids uzsēdies mūžīgi katru mēnesi, mums ar vidu ir problēmas, jo tā kā ir eksports, visu laiku ir PVN pārmaksa, viņi nesaprot, kā tas var būt, un mums vienmēr ir pa pusgadu valsts nav samaksājuši PVN. Arī tagad mums no māja stāv tā kā uzkrātais PVN naudu, ko valstī vajadzētu mums atgriezt, bet viņi vēl rokas tur par Japānas muitas deklarācijām, un ar to ir jārēķinās vienkārši, kad tie līdzekļi tiek iesaldēti tādā veidā. Tā, man ir jāskiem prom, tāpēc es vairāk nepalikšu, bet jūs droši arī varat pierakstīt manus kontaktus, un iepriekšējās konferences viens mums izveidojas ļoti labu sadarbību arī ar citiem jauniešiem, kam bija savas idejas un domas, kā risināt problēmas vai kā iesaistīties un ko darīt un kā darīt, tā kā esmu atvērta. Kādi jautājumi, varbūt tās arī kādam ir. Jo, Madara, šo prezentāciju mēs drīkstēsim mājaslapā arī ielikt. Ja, pie darba kārtības mājaslapā mums būs darba kārtība un pie katras darba kārtības punkta apakšā prezentācija. Ja? Tad būs pieejams. Teiksim Madarai paldies. Ja?